Re, viss ēters ir te! Skultes sašķidrinātās dabasgāzes termināļa projekts licis atkal sarosīties vietējo iedzīvotāju biedrībai, kas ilgstoši pret termināli iebildusi. Lielāko satraukumu radot drošības riski gadījumā, ja notiek kādas avārijas. Un par to plašāk stāsta Māris Klūga. Skultes sašķidrinātās dabasgāzes termināļa projekts ir viens no pretendentiem, ko valsts varētu atbalstīt, lai aizstātu Krievijas gāzi. Terminālis iecerēts uz ziemeļiem no Skultes ostas, kur robežojas Saulkrastu un Limbažu novadi. Ar krastu terminālu savienotu cauruļu, vats savukārt pats terminālis atrastos aptuveni 2,5 km dziļi jūrā. Projekta attīstītāji gan norāda, ka varētu terminālu pārcelt vēl divreiz tālāk, un tad tas no krasta būtu praktiski neredzams. Bažas par projektu jau ilgstoši pauž daļu vietējo iedzīvotāju, kas izveidojuši piekrastes vides aizsardzības biedrību. Pārstāvji uzsver, ka atbalsta atteikšanos no Krievijas gāzes, taču termināli, ja tas vajadzīgs, jābūvē citur. Pirmām kārtām ir iespējams vairākas vietas Latvijā, kur būtu iespējams celt terminālu. Piemērotākā tām vietā, kur ir industriālā zona un attiecīgi tam paredzētā vīde, iespējams novērst visādus riskus. Mēs gribam zināt, kur ir salīdzinājums visiem šiem te potenciālajiem termināļu projektiem. Mēs gribam redzēt reālu tehniski ekonomisko pamatojumu. Lielāko satraukumu radot nevis iespējams izmaiņas ainavā, bet gan neatbildēt jautājumu par avāriju riskiem un drošību. Šīta gāze netiek regasificēta tvertnēs. Bet tā vietā viņa tiek regasificēta tajā pārkraušanas procesā, kas palielina iespēju gāzes noplūdē. Projekta attīstītāja Skulte LNG termināla valdes loceklis bažas par drošību uzskata par iracionālā. Sprākt sašķidrinātā gāze nevarot un arī, ja kļūt gadījumā rodas noplūdes, bīstamības apkārtnei nesot. Bet gāze ir metāns, kas ir vieglāks pa gaisu, viņa izkūp gaisā, un tur arī nav nekāda apdraudējumu vai riska. Tas, protams, nenāk pa labu CO2 emisijas, tas veido. Salmiņš iesaka biedrībai sazināties, lai bažas kliedētu. Viņš pauž, ka projekts spētu izpildīt ietekmes uz vidi novērtējuma prasības pusgada laikā. Līdz šim tas neesot darīts tāpēc, ka nav bijusi interesi no valdības. Vienlaiks attīstītājs ar procedūras saīsināt. Mēs zinām, ka Krievija jau ir paziņojusi vairākām valstīm, ka ir atslēgusi gāzes piegādi. Mūsu ieskatā ātrums ir ļoti svarīgs, un tāpēc šādi valdības pretimnākšana palīdzēt, un tas, ko mēs vienmēr esam uzsvēruši, kas ir nepieciešams, ir nacionālo interešu objektu status jāpiešķir projektam. Savukārt piekrastes vides aizsardzības biedrība to uzskata par lielu risku, īpaši, ja tiek apiets ietekmes uz vidi novērtējums. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs iepriekš pieļāvis, ka varētu atvieglot termināļu saskaņošanas prasības, tomēr kādas tieši ministrija šobrīd vēl nekomentē. Ziņojumu par termināļu projektiem valdībai ministrija iesniegs līdz māja beigām. Māris Klūga, Ivāža Pickis, Latvijas televīzija.